Tā pēdējais rīts. Hāp, hījumā. Mašīna pat ierodas, taisamies. Salīt aust, šobrīd nemeriet. Reti, kad dabūnam redzēt austošu salīt. Pamodies. Kaut kādi septiņi kanapi. Nebūt, ka vēl nav septiņi. Saulītis bija. Jā, pat ēnas var redzēt, kas ir. Tie mākoņi aizgāja arī kur šitai pusē salī. Tie mākoņi tad prom aizgāja. Jā, vēš no labās puses. Viņi prom tiek dzīti. Laikam, jā. Tas gan būtu forši, ja būtu šo saulēna diena. Jā. Tā būtu jāatrad to kuģi, tā būtu to forši, ka saulēns tur, tiem krestiem. Vai tā.